Paldies IA Auto atsalieciniekam par iesūtīto video. Šeit mēs varam redzēt, ka uz dienvidu tilta virzienā uz Bausku, uz Pārdaugavu, ir noticis ceļa satiksmes negadījums. Vieglā automašīna ir pamatīgi samīcīta un otrs iesaistītais vadītājs ir tā sauktais baļķvedējs. Vairāk par negadījumu nekas šobrīd nav zināms, ir zināms tas, ka vēl joprojām satiksmi Pārdaugavas virzienā ir stipri kavēta. Vairāk informācijas būs rakstā pie šī video. Sūti arī tu savus video uz iAuto.